Lazdonas piensaimnieks ir ilgadējs piena pārstrādes uzņēmums, kas ar darba vietām nodrošina 80 vietējos iedzīvotājus un ir viens no Madonas noda lielākajiem nodokļu maksātājiem. Uzņēmums Allaž ir lepojies, ka produkcijas ražošanā izmantā savu zemnieku saražoto pienu. Diemžēl pēdējā laikā uzņēmuma vadībai nākas atzīt, ka saražotās produkcijas varētu būt vairāk, ja vien pietiktu piena. Mēs esam vidējs uzņēmums un mūsu jaudas ir arī vidējas, kaut gan īstenībā viņas nav noslogotas. Bet pats sāpīgākais moments, teiksim, kad mēs gribam audzēt apjomus, mēs gribam attīstīties, mēs gribam arī nodokļus maksāt aizvien vairāk un visiem, lai no tā labāk, bet sāpīgi ir tad tādi brīži, piemēram, kad mēs nevaram saražot produkciju, piemēram, kaut vai vietējai slimnīcai vai vietējām skolām, mums tās izēvielas it kā sadalot visiem klientiem visu pieprasījumu, mēs nevaram apmierināt. Tieši kaimiņu valsts uzpircēji ir tie, kas ietekmē nodotā piena daudzumu. Lazdonas piensaimnieka vadītāji uzsver, ka pienācis laiks aktīvam dialogam ar zemniekiem, tāpēc arī valstī būtu jāpalīdz veikt skaidrojošais darbs, lai pārliecinātu zemnieku savu produkciju nodot tieši vietējiem ražotājiem. Jāstrādā ir ar piena ražotājiem, jāatrod vēl lielāks un nopietnāks dialogs ar piena ražotājiem, jo ko gan nozīmē piena pārstrāde bez piena ražotājiem. Manā skatījumā Latvijas piena pārstrādes uzņēmumi nebūtu nav sliktāki par kaimiņu uzņēmumiem, un īstenībā vajadzētu arī tā būt, kad piena kooperatīvi nebrauc garām, teiksim, Latvijas piena pārstrādes uzņēmumiem prom pie kaimiņiem. Lazdonas piensaimnieka atzīst, ka, lai nodrošinātu pilnvērtīgu uzņēmuma darbību, nākas iegādāties pienu no tiem pašiem lietuviešu ražotājiem, kas uzpērk mūsu zemnieku saražoto pienu. Jāatzīst, ka tā ir, un no tā labumu gūst kaimiņi, nevis vietējie zemnieki. Zemnieku saimniecības kalpē ar īpašnieku Lazdonas piensaimniekam savu bioloģiski saražoto pienu nodod jau kopš tā pastāvēšanas pirmsākumiem un atzīst, ka pie vietējā uzņēmēja turas pirmkārt jau stabilitātes dēļ. Arī cenas kopumā apmierinot tas vērstās 28 eiro centu robežās. Nav bijis tā, ka mums nav nelaikā samaksāta piena nauda, aizkavēta. Tas jau ir noteikti vislielākais arguments. Īpaši mēs neizjūtām arī krīzi. Tā kā citas pienotavas, teiksim, ar saviem piegādātājiem izdarījās. Bet, principā viss apmierina. Es neslēpšu, ka kādreiz varbūt kāda doma ir bijusi, ja tur kaut kas, vai tur kādreiz ar analīzītēm kāda problēma vai kas, bet tā ir tikai doma bijusi. Jo es uzskatu, ka, ja mēs esam sākuši sadarbību, tā lēkāšana, nekas labs tur nebūs, jo mēs jau nezinām, kas notiks citā pienotavā. Savukārt Kalsnavas pagasta Brencēnu saimnieks sava nelielā bioloģiskā ganāmpulka pienu nodod Cesvainas pienam, par litru saņemot apmēram 24 eiro centus. Kāpēc tā cena būtu tomēr par mazu? Jo tā nav samērīga ar graudu un miltu cenu. Ja? Pie tam manai saimniecībai ir bioloģiskie graudi nepieciešami. Es nedrīkstu dot ne rapšu raušus, ne soju, ne kukurūzu. Ja? Un tad graudu cenas ir no pagājušā gada jau ir krietni kāpušas. Ja? Tad jau viņas, teiksim, jau gatavas lobarības miltu cena jau ir lielāka nekā piena iepirkuma cena. Viņš atzīst, ka ir apkārtnes zemnieki, kas sadarbojas ar lietuviešu piena pārstrādātājiem. Pienu, ja mēs izvedam ārā, nevis produkciju, ja, no valsts, tas nav normāli, bez šaubām. Ja. Bet, tajā, kamēr izveidojās šis viss piena tirgus, ja, iepirkšanas, tā ir konkurence, tā ir cīņa. Lai aicinātu vietējo zemnieku sadarboties ar Latvijas piena pārstrādes uzņēmumiem, tuvākajā laikā tiks organizēts seminārs tikšanās gan ar Latviešu piena pārstrādes uzņēmējiem, gan zemkopības ministrijas pārstāvjiem. Tas gadījums nevar notikt, kad visi izvēlēsies Lietuvas uzņēmumus. Tad jau piena pārstrādē Latvijā te nebūs ko darīt īstenībā. Un kāds no tā labums vai tad to kaimiņu valstu ekonomiku uzplauk
kumu gaidīsim vai arī domāsim par savējiem. Tikšanos rīkos Madonas novada pašvaldības uzņēmējdarbības atbalsta nodaļa.